Viena no Latvijas aizsardzības vājajām vietām ir mazais rezervistu skaits. Tā sauktajā aktīvajā rezervē, ko varētu ātri mobilizēt tik stundā, ir tikai 6000 cilvēku. Septembrī valdība atbalstīja aizsardzības ministrijas ziņojumu, kurā bija ieteikts personāla bruņotajos spēkos divkāršot līdz 51 tūkstotim. Tostarp rezervistu skaitu audzēt līdz 20 tūkstošiem. Lai to panāktu, bija plānots šogad apmācīt 1000 dienestā iesaukto, nākamgad 2,5 tūkstošus, savukārt 2028. Gadā jau līdz 7500. Tas ir skaits, ar kuru mēs varam atvairīt jebkuru uzbrukumu, kas nav iepriekš ilgi gatavots. Tas nozīmē, ka mēs esam daudz spēcīgāki. Tomēr pēc Saeimas vēlēšanām dienesta izveide tempu zaudēja. Iepriekš bija paredzēts, ka pirmais brīvprātīgais iesaukums notiks jau janvārī, taču deputāti likumu Saeimā arī tagad vēl nav apstiprinājuši. Pabrika laikā izstrādāto likumprojektu asi kritizēja Saeimas juristi un arī mērķi par dienestā iesaucamo skaitu izrādījušies pārāk ambiciozi, norāda atbildīgās komisijas deputāti. Jau pēc vēlēšanām aizsardzības ministrija, diskutējot par šo likumprojektu vēl iepriekšējā Saeimā, bet jau pēc vēlēšanām atzinās, ka šie mērķi, kas tika uzstādīti, iesniedzot likumprojektu, bija neatbilstoši. Bažas apstiprinājās par šī likuma kvalitāti un par to, kas tika iesniegts. Un šobrīd īstenībā arī uz otro lasījumu mums bija 6 komisijas sēdes. Tagad skaidrs, ka šogad dienestu varēs sākt tikai brīvprātīgie. Maksimālais skaits – 300. Kāpēc ir šobrīd šāds skaitlis apmācām? Lai mēs nezaudētu mūsu šobrīd profesionālo vienību kaujas spējas. Kur tad mēs ņemsim šos instruktors, kas apmācīs šos? To jau nav. Aizsardzības ministrijas valsts sekretārs Jānis Garisons norāda, ka vairāk par 300 iesauktajiem neļauj uzņemt arī bruņoto spēku šā brīža infrastruktūru. Cik reāli šobrīd ir iecer armiju dubultot 5 gados, Garisons precīzi neatbild, jo pagaidām neesot arī izvirzīti konkrēti mērķi, cik iesaucamos katru gadu jāapmāca. Šogad nav arī paredzēti nekādi lieli ieguldījumi dienesta izveidē. Iepriekš lēsto 87 miljonu eiro vietā, aizsardzības ministrija budžetā prasa tikai 3 miljonus – brīvprātīgo kompensācijām un ēdināšanai. Pat, ja jūs man iedosiet tos 87 miljonus, drīzāk mēs nespēsim iztērēt, jo nu, viens ir jānoslēdz tad papildus līgumi, kas prasa laiku, un otrs, protams, piegādes prasa vēl ilgu laiku. Aizsardzības ministrijas parlamentārais sekretārs Jānis Eglīts arī stāsta, ka vairāk naudas dienesta izveidēja ministrija nav prasījusi tāpēc, ka trūks dienesta likuma. Līdz ar to arī nākamgad iesaucamo skaits būs salīdzinoši neliels – 300 līdz 500 jaunieši, norāda Eglīts. Tas ir 5 reizes mazāk nekā plānots sākumā. Pavērstas jauniesauktie varētu saņemt nākamā gada janvārī, savukārt dienestā jauniešiem būtu jāierodas ap gada vidu. Lai gan sākums ir lēnāks nekā iepriekš plānots, Eglīts uzskata, ka 5 gados sasniegt 50 tūkstošu cilvēku liels bruņotos spēkus esot iespējams. Tas skaitlis ir realistisks. Nākamā gadā, kā es jau minēju, mums pirmām kārtām ir jāsakārto infrastruktūra, lai mēs varētu nodrošināt gan dzīves apstākļus šiem te jaunāsaucamiem, gan arī sekmīgu apmācības procesu. Tāpēc nākamais gads vēl ir tāds, kur mēs nodrošinām šīs te visas lietas, un tad pēc tam sākam jau strauji kāpināt šo skaitu. Gan ministrija, gan aizsardzības komisijas deputāti arī uzsver, ka galvenais esot, lai dienas būtu kvalitatīvs, pat ja iesaucamo skaits sākumā nav liels. Pašlaik tieši apdraudējumu no Krievijas nav, jo viņi ir nodarbināti savā karā Ukrainā, ko viņi ir uzsākusi. Līdz ar to mums vēl ir laiks, tā nav daudz, bet lai valsts aizsardzības dienests kļūtu populārs jauniešu vidū, kā tas ir Somijā vai Igaunijā, mums ir svarīgi iesākt ar ļoti kvalitatīvu dienestu. Tikmēr bijušais aizsardzības ministrs Ārtis Pabriks noliec, ka sākotnējais plāns bijis nereāls. Tajā pašā laikā viņš norāda, ka ir normāli diskusiju rezultātā plānus mainīt. Lielos vilcienos viņš ir ieturēts visās tajās līnijās, ko mēs piedāvājām. Vai tas cipars ir drusku mazāks vai lielāks, tas vairs nav šai mirkli izšķirošs. Svarīgi ir, ka mēs esam sākuši procesu. Viena no galvenajām kritikām Pabrika laikā tapušajam likumprojektam bija tā, ka vienlaikus nebija izstrādāts civilā dienesta likums. Tas arī paildzinājis diskusijas parlamentā. Saeimas juridiskais birojs norādīja, ka uzskata vai reliģiskās pārliecības dēļ cilvēkiem jābūt iespējai militāro dienestu aizstāt ar kādu citu darbu.
Kamēr alternatīvu nav, dienas var būt tikai brīvprātīgs. Fabrika iecer atļaut dienēt arī iekšlietās vai sociālās aprūpes iestādēs pagaidām atmest kā pārāk sarežģīta. Aizsardzības ministrija tai gatavo jaunas priekšlikumas likuma galīgajam lasījumam Saimā, lai dienestu ļautu iziet arī citās aizsardzības ministrijas struktūrās. Balstoties uz iepriekšējo Latvijas pieredzi un kaimiņu valstu datiem, aizsardzības ministrija uzskata, ka šādu jauniešu, kas uzskatu dēļ atteiksies no militārā dienesta, nebūs daudz. Tāpēc pietikšot ar vietā ministrijas iestādēs. Iecaucamie varēs, piemēram, palīdzēt noliktavās, armijas nekustamo īpašumu uzturēšanā, daļu varētu arī nodarbināt Latvijas kara muzejā vai ģeotelpiskās informācijas aģentūrā. Civilā dienesta iespēja gan būs tikai tiem, kas savus uzskats varēs pierādīt speciālai kontroles komisijai. Šī komisija tiks veidot no ekspertiem, kas tiešām reāli arī strādā ar šiem jautājumiem un kas arī var pateikt, vai šis cilvēks ir kļuvis pacifists kopš pavēsta saņemšanas vai viņš ir bijis tāds visu mūžu. Finansiāli civilais dienas jauniešiem būs krietni neizdevīgāks. Plānos, ka kompensācija būs tie paši 300 eiro mēnesī, taču civilajā dienestā pašam būs jāmeklē dzīves vieta, ja vien nepaveiksies dzīvo tuvu dienesta vietai, tāpat būs pašam jāgādā sev ēdiens. Savukārt militārajā dienestā iesauktie dzīvos kazarmās un būs pabaroti par valsts naudu. Turklāt tie, kas militārajam dienestam pieteiksies brīvprātīgi, saņems divkāršu kompensāciju – 600 eiro mēnesī.